Valsts prezidenta padomnieces Irēnas Kucinas virzību satversmes tiesu, par ko neformāli koalīcijā tika runāts jau pavasarī, līdz šim ritēja visai gludi. Atklāts konkurss uz tiesnešu amatu izsludināts netika. Tā vietā Tieslietu ministrija aicinājumu nominēt pretendentus nosūtīja trīs institūcijām – augstākajai tiesai, satversmes tiesai un valsts prezidenta kanclējai. Pretendentu atlases komisija tālākai izvērtēšanai Tieslietu ministram Jānim Bordānam nolēma virzīt valsts prezidenta ieteikto Kucinu. Satversmes tiesa bija norādījusi, ka viedokli nepaudīs, lai novērstu kādas šaubas par savu neatkarību un objektivitāti. Savukārt augstākās tiesas priekšsēdētājs Aigars Strupišs norādīja, ka tiesa šobrīd kandidātus nevirza, bet aicināja neizslēgt no turpmākās kandidēšanas divas juristes, kuras pērns ar vairākiem kandidātiem tika vērtētas Tieslietu padomē un saņēma atzinumu kā īpaši piemērotas – Inese Lībiņa-Egnere un Inesiņa Kuļceva. Atlases komisija viņas gan nemaz nevērtēja, jo līdz ar vēstuli netika iesniegti viņu dokumenti. Vairāk netika ņemts arī cits augstākās tiesas aicinājums. Uzrunājot un izvērtējot kandidātu satversmes tiesas, tiesneša amatam būtu jāņem vērā arī šo kandidātu praktiskā pieredze un specializācija. Tas nodrošināt dažādu tiesību nozaru lietpratēju pārstāvību satversmes tiesā. Piemēram, šobrīd satversmes tiesā ļoti noderētu kriminālu tiesību jomas speciālists. Vairāk kandidātu izvirzīšana padarītu šo procesu atklātāku un dot iespēju Tieslietu padomei vērtēt kandidātu savstarpējā konkurencē. Tādā veidā nodrošinot, ka šajā svarīgajā valsts amatā nonāk spēcīgākie, autoritatīvākie un pieredzējušākie Latvijas juristi. Kā vienīgo vērtējot Kucinu, tālāk viņas kandidatūru Saeimai izvirzīja valdība, par viņas piemērotību atzinumu sniedza Tieslietu padome, bet par virzību uz Saeimas sēdi nobalsoja Saeimas juridiskās komisijas vairākums. Tomēr balsojumā nepiedalījās attīstībai par deputāti Inese Voika, kura komisijā arī uzdeva Bordānam vairākus jautājumus par procedūru. Kā jau pirms nedēļas vēstīja Latvijas televīzija, pēc tam atsevišķas frakcijas deputātas saņēma zvanus no vizītē ASV esošā valsts prezidenta Egīla Levita. De facto ir zināms, kas tieši par šiem zvaniem tika runāts attīstībai par frakcijas sēdē. Man bija saruna ar Ņujorku. Es solīju sarunas noslēgumā šo visu nodot frakcijai. Risks ir visai valdībai, ka neatbalstīšanas gadījumā prezidentam nebūs cita varianta, kā būt pret valdību ļoti kritiskam. Nāksies kritizēt veselības ministru, kas ir tik ļoti slikti strādājis. Ja mēs atbalstīsim, būs labas iespējas sadarboties par lobismu likumu. Es teicu, tad es nodošu šo frakcijai, bet viņš teica, nevis nodod, bet nokārto. Man viņš zvanīja pēc Ineses un bija tikpat sašutis, nerunāja par necieņu pret prezidentu, bet viņš runāja par valdības stabilitāti. Problēmas par procedūru nav. Tieslietu ministram ir visas tiesības izvirzīt kandidātu ministru kabinetam. Valdība apstiprina un dodas uz Saeimu. Nekādas runas par problēmām nedrīkst būt, jo viss ir vislabākajā kārtībā. Viņa ir ļoti laba kandidatūra, jo Levits viņu zina. Tad sākās otra sadaļa. Ja kandidāts netiek apstiprināts Saeimā, tad viņam jau ir daudzas intervijas sarunāts oktobrī, kuras viņš izmantošot, lai runātu, ko viņš pa īstam domā par mūsu ministriem. Ka šis var izvērsties par valdības krišanu, ko viņš negrib. Pēc tam viņš teica, ka mūsu draudzība joprojām ir spēkā un šis ir darbs. Un sarunas beigās viņš teica, ka šis ir prezidenta uzdevums, kas man ir jānokārto. Nododiet viņam, ka frakcija ir šokā. Latvijas televīzija Levits vēlāk gan skaidroja, ka noticis pārpratums. Viņš esot vien gribējis kā jurists paskaidrot, ka kandidātu atlase bijusi laba un kā salīdzinājumu paudis to, ka turēšanās pie nekorektas interpretācijas par procedūru būtu tikpat muļķīga, kā ja, piemēram, valsts prezidents nepamatoti kritizētu valdību vai kādu atsevišķu ministru. Tomēr pēc informācijas par Levita zvaniem deputātiem no opozīcijas izskanēja aicinājumi Kucinai savu kandidatūru atsaukt. Satversmes tiesas tiesneša amata kandidāte šodien gan turpināja tikties ar Saeimas deputātiem, lai informētu par savu redzējumu. Atkāpties Kucina negrasās, jo neredzot tam pamatu, un arī Levita zvanus politiķiem komentēs kopi. Bet par to, ka prezidents zvanīs vai ir zvanījis, jūs uzzinājāt tikai post faktum no mēdījuma? Jā, tieši precīzi. No prezidenta jūs nezinājāt, ka viņš... Nē, nezinājāt. Viņam nelūdzāt, lai viņš zvanītu, vai varbūt lūdzāt, lai viņš nezvana. Varbūt jūs... Es jums uz šo jautājumu atbildēju. Ne ar vienu es nerunāju, izņemot ar frakcijām, kuras ir gatavas ar mani runāt. Es savu kvalifikācijas pārbaudu esmu izturējusi. Tā ir bijusi ļoti padziļināta Tieslietu padomes sēdē un vienbalsīgi tiku atzīta par piemērotu. Tāpēc aicinu vērtēt manu kvalifikāciju un tālāk distancēties no politiskās procesa jautājumiem. Voika, kas iepriekš Latvijas televīzijai nekomentēja telefonu sarunu ar prezidentu Saturu, tagad nenoliec, ka frakcijas sēdē paudusi sirdžetā jau izskanējušos vārdus.
Tomēr viņa norāda, ka jau labu laiku pirms tam attīstībai parbijušas šaubas par Satversmes tiesas tiesneša atlases procesu. Pirmo reizi es par to dzirdēju, ka pilsētā runā, ka tiks virzīta viena kandidāte, Irēna Kucina, ka Tieslietu ministrija tā arī izdomājusi, tas bija vasarā. Un es paļāvos uz Bordānu kunga teikto par to, ka būs procedūra, un skaidrs, ka var virzīt kandidātus no dažādām pusēm, un ka Tieslietu ministrija savā procedūrā, savā konkursā atlasē, kāda tā bija iepriekšējā reizē atlasot iepriekšējo ministru kabinetu nomināciju, kad atlasīja Artūru Kuču, man bija pārliecība, ka šīm baumām nav pamata. Taču tajā brīdī, kad izrādījās, ka tieši viena kandidāte arī vispār tiek apspriesta, tad mēs padziļināti sākām interesēties par to, uzdodot Bordānu kungam jautājumus sadarbības padomē. Nu, es varu uzskaitīt, varbūt. Jūs pēc tam mēs jūs šeit varēsim, jā? Lai gan Kucina šonadēļ tikās ar attīstībai par, frakcijas deputāta atbalsts viņai ir maz ticams. Dažreiz tā ir, ka procesā rodas kļūdas un nekad nav par vēlu tās labot. Manā skatījumā šobrīd Satversmes tiesas atlases procedūrā ir tik daudz malkas sacirsts ar neskaidriem jautājumiem, ka ministru kabinetam būtu jāveido skaidra, pārskatām procedūru un jāsāk šis process no paša sākuma. Visticamāk, balsojuma atcelšana uz mēneša beigām ir saistīta ar vēlmi savākt līdz Satversmes tiesas tiesnešu ievēlēšanai nepietiešamajai 51 balsī pietrūkstošos atbalstītājus opozīcijā. Visas trīs pārējās koalīcijas partijas Kucinas kandidatūru sola atbalstīt. Arī jaunā vienotība, kuras pārstāvja Marvelo Mašrādenam par šo tēmu arī zvanīja prezidents. Mums jāsaprot un jāredz šeit, ka deputāti ir neatkarīgi savos lēmumos. Tiešām nav tā, ka te būtu tāds gulbīšu balets un visi, tā teikt, dejot vienā solī. Skaidrs, ka deputāti pieņem autonomu lēmumus un nu, es domāju, ka ir prezidentiem ir dažādi darba stili. Nu, šis prezidents zvana un interesējās. Nu, tā. Tad ar jums tā saruta bija draudzīga, teiksim tā? Es teiktu koleģiāli, jā. Kucinu atbalsta arī Nacionālā apvienība, kas gada sākumā arī apsvēra iespēju viņu virzīt uz Satversmes tiesu kā Saeimas pārstāvi, taču tobrīd Kucina vēl nebija sasniegusi likumā paredzēto minimālo vecumu. Pirms 5 gadiem, kad Tieslietu ministrijas Satversmes tiesas tiesneša vietu rīkoja konkursu, kurā no 8 kandidātiem tika izvēlēts Artūrs Kuč. Ministra Dzintara Rasneča parlamentārais sekretārs bija Jānis Iesalnieks. Tagad viņš saka, ka nezinot, vai šoreiz process bijis tikpat caurspīdīgs, bet rezultātu partija ir apmierināta. Vairāki Nacionālās apvienības biedri, kas darbojās tieslietu jomā, tai skaitā es pazīstu šo kandidātu, tie ir profesionāli, zinu, ka viņi ir neitrāli tādos ideoloģiskos jautājumos, tāpēc mums tas šķita labāk nekā, ja teiksim, kāda partija virza savu ļoti ideoloģiski iezīmējušos kandidātu, līdz ar to, ņemot vērā, ka atbilstoši likumam ministru kabinets virza kandidātu, tad mums nebija šaubas par to, ka viņš ir atbilstošs. Tieslietu ministrs un jaunās konservatīvās partijas vadītājs Jānis Bordāns, kuram ar premjera rezolūciju bija uzdots atlasīt Satversmes tiesas tiesneša amata kandidātu, aizdomas par to, ka procedūra apzināti tika veidota tā, lai amatam tiktu virzīta Kucina, noraida. Viņš uzsver, ka par Kucinas profesionalitāti iebildumus neesot dzirdējis, bet pārmetumi par procedūru esot saistīti ar politiskajiem cīniņiem. Viņa, kā Tieslietu ministri izvērtēto kandidātu loks, esot bijis gana plašs, apgalvo Bordāns. Ja mēs uzaicinātu, nu šeit Vērmanes parkā varbūt ikvienam teikt piesakieties lūdzu konkursā, iespējams tas konkurss noslēgtos ar tādu pašu Irēnas Kucinas kundzes kandidatūru, bet droši vien, ka mēs patērētu tam milzums laika un es pat teiktu tā. Savā ziņā tas būtu droši vien arī kaut kāds liekulīgas, nu teiksim, tāds paraugstunda. Bordāns uzsver, ka Satversmes tiesā kopumā bijuši vairāk nekā 20 tiesneši, un viņi ir meklēti dažādās procedūrās, tāpēc piesaukt vienu gadījumu, kad kandidāts tika atrasts konkursā, neesot pamatoti. Viņa kā ministra uzdevums esot nepieļaut, ka Satversmes tiesā varētu nonākt politiski vai ideoloģiski angažētas personas un valdības līmenī tas esot panākts. Tālākais esot Saeimas rokās.